Mēs visi atceramies to nedēļas dienu, un tā bija trešdiena, kad Dievs radīja augu valsti un pateica cilvēkam nepārprotami. Te būs tas, ko jums būs ēst, ko mugurā ģērbt un no kā mājokļus celt. Un pirreiz Dievs neaizmirst ielikt cilvēkam ģenētisko potenciālu uz pasauli dzīvot 120-140 gadus pie pilnas veselības, jo cilvēkam nav jāslimo. Bet mūsdienās tas ir arvien grūtāk panākt, un tad mēs skatāmies, kas ir rakstīts ārstniecības likuma 5. Pantā, un tur ir vēstīts, ka cilvēks pats ir atbildīgs par savu un savas ģimenes veselību. Bet tālāk seko teksts, bet ir jānodrošina organisms ar visu, kas tam nepieciešams. Tātad viss šīs bioloģiski aktīvās vielas, minerālvielas, makro, mikroelementi, vitamīni, antibiotikas un arī taukskābes. Un šeit tātad lādes avotiņos, kur ir veselības augu funkcionālā ekspozīcija, cilvēki paši var ar šīm lietiņām iepazīties, uzzināt un mēģināt kaut kādā veidā to savu veselību saglabāt un nodrošināt nākotnē. Tātad, lai celt dzīves kvalitāti. Tātad jūlijā, augustā mums ir visvairāk apmeklētāji, tātad mēs strādājam visaktīvāk, gaidām ciemiņus arī, bet, protams, iepriekš piesakoties. Un atvērta ekspozīcija tātad būs līdz pat 15. oktobrim. Tātad mēs piedāvājam ekspozīcijas apskati, kurā ir eksponēta vairāk kā 300 veidu liela dažādība ar augiem, stāstījumu par to, kā saglabāt veselību un kā šos augus izmantot cilvēku veselības aprūpē. Tas ir viens piedāvājuma veids. Un otrs, tātad, ja apmeklētāja grupas pieprasa, tad mēs turistu acu priekšā sagatavojam zaļos kokteļus arī. Reizēm gadās tā, ka mēs vienā kokteļa ieliekam vairāk nekā 200 vienības, atceroties to, ka atslēgas vārds visai mūsu veselībai ir viens, tātad daudzveidība. Interesanti, ka sākot ar šo gadu, mums ir arī trešais piedāvājuma veids, jo mums ir izdevies Vidzemē piejaucēt balto āmuli, un tie cilvēki, kur bučojas zem baltā āmuļa, tie paliek kopā uz visu mūžu. Problēma tikai tā, ka mēs vēl nevaram noteikt cenu, cik šāds maksas pakāpojums varētu maksāt. Tiem apmeklētājiem, kuriem nav iespējams pašiem izaudzēt augus un sagatavot drogas savas veselības aprūpei. Tātad šos pulverizētos augu daudzkomponentu salikumus visdažādāko veselības problēmu atrisināšanai var iegādāties šeit avotiņos un būt laimīgi, veseli visu garo ziemu. Mēs vienmēr priecājamies par turistiem. Turistiem vienmēr sakam, ka šis ir vērtīgākais objekts uz pasaules. Jo nekas cilvēkam nav tik vērtīgs kā viņa veselība. Jo, ja nebūs veselība, nebūs ne laimes, ne mīlestības, ne ģimenes, ne naudas, ne karjeras, ne bērni. Un ja jūs par to gribat pārliecināties, gribat uzzināt, kā saglabāt mūžu garumā veselību un uzlabot savu dzīves kvalitāti, brauciet uz avotiņiem, laipni tiksiet gaidīti, it īpaši augusta un jūlija mēnesī.